Skaisti, labvakar. Mēs esam visi kopā. Un mēs atkal varam sveikt, mums ir jauni dalībnieki. Paceliet rociņas, kurš tad ir pirmo reizi? Jauni redz, priesteris, īpaši tie, kuri vairs nav jau jauniņie, jau zinātu, ka jau var pagriezties, jau var iekārtoties ērtāk un jau, lai viņi nav katru jānolota galīgi. Tieši tā, kuri nav pirmo reizi, zina, kas tagad sekos. Un jauniņos arī atbalstiet ar dažādām palīdzīgām roku kustībām pieklājības robežās. Maleči draugi ir novākti, kurus labie rūķīši var sākt darbu virtuvē, un mēs pāriesim pie mūsu programmas. Kas tad mums šodien ir jauns? Jauns mums ir tas, ka pirmo reizi mums nav priesteris Andris Kraulis. Ļoti žēl, bet aplausi neslikno, bet mums ir priesteris Kravalis, bet tikai Ilmārs. Dubult brāļi varētu teikt tā. Dubult brāļi Kristu un brāļi miesā. Bet kādā statusā mums šodien ir priesteris Ilmārs? Tas īstenībā oficiāli vēl mums nav zināms. Nāc pie mikrofona. Es domāju, ka es varu paturēt skaļi, bet labvakar, slavēts Jēzus Kristus. Pēdējais Ilmārs Kravalis, armijas Nacionālo bruņoto spēku kapelāns. Un tādā veidā arī šeit pārstāv Andri Kravali. Tādā veidā garīdznieku. Tas nozīmē, ka alfa man nav sveša. Tā veidā esmu pats vadījis alfu tikai iepriekšējā vietā, kur es biju nozīmējis, kas kalpot Cēsīs, un arī esmu vadījis tādā vietā kā Taurine Dzērbene, tajās vietās, un esmu vadījis kādas šitas alfas. Tādā veidā mēs varam kaut ko kopā paklausīties lekciju, un tā kā bišķiņ aizkavējos, tad jau vēršana pati svarīgākā ir nokavēta man. Jā, mums tā kā armijā starp citu. Jā, tas jo pats svarīgākais puišiem šeit, kur atnāk, pirmām kārtām, lai tā būtu kārtībā, saucamais laicīgi iesākt un laicīgi pabeigt, otrais ir pārēst, un pēc tam varbūt arī padomāt. Tas tādā veidā. Es gribēju, lai jūs, priesteri, pasakāt savu oficiālo statusu šeit. Oficiālais status man īpaši nav. Es esmu Magdalenas draudzes palīgs šeit, un tādā veidā pārstāv Andri Kravali. Oficiālais Magdalenas baznīcas pārstāvis. Tieši to mēs gribējām. Nu jā. Varētu pieteikt. Dziesmu mēs sen neesam dziedājuši, mēs tikai klausījāmies skaistu mūziku un sen neesam atkārtojuši mūsu dziesmas. Tātad pirmā dziesma no mūsu grāmatiņām, no mūsu, piedodiet, avīzītēm. Tātad atkārtosim pirmo un pēc tam arī otro dziesmu. Jā, ir jāvar savi krājumi vaļā, kas jums ir balstītē nostādinātas, visiem visi ir nostabilizētas elpas. Tad prātīgi, kā teikt, ir kāds rīs vēl kaut ko neizlido aizķēries. Pirmā dziesmiņa Latvijas. Lai visi kungam dziedam, lai viņu slavējam, lai visi kungam dziedam, Lai
kungam dzīdam, lai jū slavējam. Lai visi kungam dzīdam, lai jū slavējam. Ļoti labi. Lai visi kungam dzīdam, lai jū slavējam. Es domāju, Andris priesteris leposies, un arī priesteris Ilmārs leposies, ka esam sagatavojuši latgaļu draudzi ritīgi. Varēs atbildēt misē ar latgaliskiem izsaucieniem. Un te es gribētu arī varbūt jau pieteikt tālāk lekciju. Un māsu Diāna, un Pirms viņa, piedodiet. Man nedrīkst tā te locīt mikrofonus. Pirms māsa Diana stāsta kādu lekciju par lūkšanu, kas mūsu šodienas tēma, es arī jums pastāstīšu mazu liecībiņu par savu pirmo pieredzi lūkšanas dzīvē, kas man bija laikam 14 gadi, un bija barikāžu laiks. Baisi bija tētis ar lauku čomiem, bija aizlaidis uz Rīgu. Es pat dzīvoju Zemgales Mitrajā Ieplakā, tas ir pie Pielietuvijas. Tur robežu kontrolas punkts Meitene, varbūt tie ģeogrāfi zina, robežu kontrolas punkts Meitene, un no Meitenes 7 kilometrus. Un sēžam ar māsām, mamma pie televizora, mamma tāda garu ģīmi, un skatāmies, laipni vākam iekšā. Seksēra dzīvā, un skatāmies to televizoru, to tiešraidi, un mīlīt, vai tur kaut kāds raidījums bija, nezinu, bet es atceros, ka sāka šaut. Un tad, jo mana ģimene vispār nekad nebijām pieminējuši ne Kristu, ne Dievu, es nezināju tādu vārdu, Jēzus Kristus kaut kā nebija pa galvu, bet Dieva tāda klātbūtne kaut kur vēdīja netīšām, jo mani bērnībā bija arī nokristījis viens radinieks, priesteris. Slepeni vai neslepeni, nezinu. Sveikā dzīvā, lūdzu. Un tādā brīdī, kad es skatījos to televizoru, mani iekšā uzverda tāds kaut kas tāds, un es domāju vienkārši iekšā sevi un teicu, ak, Dievs, nezinu, kāpēc lietoju vārdu Dievs, bet, Dieva vārdu piesauc iekšēji. Dievs, ja Latvija būs brīva un savu tēti redzējuši atgriežamies dzīvu, es gan tev ticēšu. Un kā es šo te situāciju atcerējos pēc 10 gadiem. Pēc tam man kaut kā tēti sabrauca, viss bija kārtībā, un atkal kā uz 10 gadiem tas es tā, man kā bija 24 gadi, tad atkal kaut kā atgādinājums tāds uzplauka atmiņā. Un arī tā, cik interesanti ir mums pieredze, katram sava pieredze noteikti, un arī kā viņu aizvien sistematizēt un varbūt vienkārši vēl skaidrāk. Tāda vienkārši liecība arī no vienkārša cilvēka, kurš nodarbojos ar tādām liderīgām lietām kā dziedāšana, ne? Tad arī tādi cilvēki, īpaši jau tādi cilvēki lūdzās. Tā kā, laipni lūdzam māsu Diānu. Vēlreiz, lai top slavēts Jēzus Kristus. Mani sauc māsa Diāna, es esmu no Betānijas Dominikāņu māsu Svētā Jāzepa klostera. Tas ir tepat Mārupē. Kurš vēl ir no Mārupes, lūdzu? Aha, labi. Tad paldies, nolaidiet rokas. Tad es varēšu labi kontekstā iekļaut to, ko es stāstīšu par lūkšanu jau šobrīd.
Mums tur ir interesanta situācija. Tie, kas dzīvo Mārupē, tie zina, ka tur rok ielas šobrīd. Jā, vai ne? Un tas nozīmē, ka mēs nekad no rīta nezinām, vai mēs vispār tiksim pa vārtiem ārā. Un arī nekad nezinām, kura iela būs izbraucama. Jo tur pēkšņi ir uzlikt tikai vienvirziens, jā, un no abām pusēm, un mēs vairs netiekam, jā. Tas tā pavisam sadzīves. Bet tagad bija tik skaists ievads, kas man arī lika atcerēties barikāžu laiku. Tad es tā novērtēju savu vecumu un sapratu, es šajā laikā biju šeit, es biju uz barikādēm. Es nebiju mājās, es biju uz barikādēm, es vēl nebiju klosterī tajā laikā, bet situācija bija tāda, ka no tie, kas ir vecāki, atceras droši vien, ka no Vecrīgas praktiski paturēja tikai vīrus Vecrīgā, jo viņi bija ielēnkta, ja? Un, teiksim, gaidot to uzbrukumu, praktiski visas sievietes lūdza iziet no turienes, ja? Pa dienu vēl varēja staigāt, bet viņi naktī gaidīja uzbrukumu no augšas, ja? Un kaut kādā veidā mēs tur bijām tādā mazā grupā saveidojušies kopā ar vairākiem vīriem, un mani paturēja tajā grupā. Es paliku sargāt un sargāju tur, kur ir valsts radio māja, to jumta stāvu augšā. Ko nozīmē sargāju? Mums vienkārši tur bija jābūt. Es tā arī nezinu, ko mēs būtu darījuši, ja tagad, laistos tie lejā, tie, kā viņus sauc, kapelāns noteikti zina, jā, kā sauc tos, kas tur, jā, viņi, ja tur laistos, bet mums tur bija jābūt, un es zinu, ka bija tāda sajūta, ka tā tam vienkārši ir jābūt. Es nezinu, ko es būtu darījusi, ja viņi būtu nākuši. Bet es zināju, ka es, ja man ļaus, es neiešu no turienes projām. Es nespēršu nevienu soli tālāk. Un es pieļauju, ka tā bija ļoti daudziem cilvēkiem tajā laikā, ka, ja Dievs mūs būtu pakļauts smagākam pārbaudījumam un tie tanki būtu ienākuši, tad arī ļoti daudzi būtu zem tiem riteņiem, tāpat kā Lietuvā palikuši, jo cilvēki negribēja atkāpties, ne soli vairs. Un es atceros, ka tajā brīdī, kad tu skatījies pa televizoru to šaušanu, mēs atgriezāmies, tas bija kaut kāds laiks, mums bija savi dežūras laiki, un mēs atgriezāmies no viena dzīvokļa, kas bija pašā pilsētā, ja, tur aiz brīvības pieminekļi vēl uz Barona ielas, kur mēs paēdām vakariņas, un mēs atgriezāmies uz savu dežūru. Un mēs nācām, un pēkšņi mēs izdzirdējām to šāvienu, to kārtu skaņu. Un, es esmu laimīgs cilvēks, es esmu miera laikā piedzimusi un dzīvojusi, ja? Tā man bija pilnīgi sveša skaņa, bet es sapratu, ka šauja. Un tas bija pilnīgi, pilnīgi neatkārtojama sajūta, un es zināju, ka man ir kopā, mēs vesela grupa bijām, mēs bijām kā 9 cilvēki tajā grupā, kaut kā tur bija sadalīts, bet man bija tā sajūta, ja, ka Dievs mani sargā un ka viņš zinās, kur man ir jāiet. Jo mēs mēģinājām pēc skaņas, ja, izvairīt, neiet tik tuvu, bet mest līkumu apkārt, jo mēs jau nezinājām, kur šauj. Ja, toreiz atceraties, kā ar pārraidēm bija, ja, nezināja, kas notiek. Un mēs mēģinājām mest līkumu, un mēs pa otru galu tikām iekšā Vecrīgā, un tikai pēc tam mēs uzzinājām, kā tas viss te ir noticis, ja. Arī es tajā laikā vēl nebiju klosterī, es gan biju gan kristīta, gan pieņēmusi visus vajadzīgos sakramentus, kas ir līdz 20 gadiem iespējami pieņemt. Bet mans ticības ceļš varbūt nebija ļoti tāds apzināts, ja? Viņš nebija mērķtiecīgs. Bet to Dieva aizsardzības sajūtu es vienmēr atcerēšos. Bija tāda sajūta, kā man būtu stikla lode apkārt. Un mēs tā visa grupa tā instinktīvi gājām, un tu jau nepazīsti to skaņu, tu nezini, cik tālu tas ir, kur šauj, ja? Un tu saproti, ka tas ir bīstami, ja? Un tas ir kaut kāds tāds, tas ir lietas, ko, ja jūs kādreiz piedzīvojat, pierakstiet tās. Jo mēs cilvēki bieži sakām, man paveicās, man palaimējās, ja?
Un mēs vienkārši neievērojam Dieva lielos darbus mūsu dzīvē. Bija tā krieviski brīnišķīga filma Parastais brīnums. Es to saucu par parastajiem brīnumiem mūsu dzīvē. Ka viņš mūs attur vienu soli no vienas mašīnas, kas brauc šausmīgi ātri, ja? Vai pussoli no tā, ka mums aiz muguras nokrīt no jumta, pusjumts nobrauc, ja? Ja? Neaizmirsīsim par tādām lietām, viņas piefiksēt, viņas iezīmēt savā Dievā un savu attiecību dienas grāmatā. Mēs bieži to aizmirstam, mēs reizēm to pat neiemērojam. Esiet vērīgi. Es tagad to atceros ar tādu siltumu, vienkārši tā saruna tā iesākās, un es domāju, kur tad es biju tajā laikā? Tieši tā.